Sveicināti, hokeja draugi! Nenoliedzami nākamgad lielākais sporta notikums Latvijā būs pasaules čempionāts hokejā. 2006. gadā šāds turnīrs jau norisinājās Latvijā, bet šoreiz mēs šo čempionātu organizēsim kopā ar Baltkrieviju. Par to, kā notiek gatavošanās darbi atbildīgiem turnīram, nākamajā stāstā. Jo kolēģi bija uzrunājuši Latvijas hokeja federāciju ar domu piedāvāt un kopā startēt fināla etapā cīņā par 21. Gadu. Un tajā brīdī Baltkrievi bija iesnieguši vēlmi un pieteikumu 21. Gadu čempionātam vieni paši. Un apzinoties to, ka lielais konkurents šajā cīņā būs Somija, un apzinoties to, ka vienai pašai Baltkrievijai iespējams būs ļoti grūti, uzvarēt Somiju, tad Latvija tika pieslēgta ar šo te lielāku varbūtību tieši to čempionātu iegūt 21. Gadā. Somi ar mums centās vienoties par to, kad 21. Gadu, lai mēs tā kā piekrītam atdot Somijai, un tad viņi tā kā palīdzēšot mums nodrošināt 22. Gadu. Bet ņemot vērā, ka abas puses, gan Baltkrievi, gan mēs, bijām ļoti tā kā griboši un vēlējāmies, lai tas 21. Gads tieši nevis olimpiskais 22. Gads, bet 21. Gadā čempionāts būtu un ar tādu lielāku ažiotāžu un lielāku dalību valstu un īpaši arī sportistu skaitu, tad tika nolēmts, ka cīnīsimies par 21. Gadu. Un gala rezultāts, protams, ir veiksmīgs, kaut gan, protams, arī tajā visā procesā bija diezgan interesants dažādas mazas un lielākas lietas un kāzus un gadījumi. Esmu orgkomitejas vadītājs, un manā atbildībā faktiski ir viss. Sākot no šīs te līgumiskās darbības, pārņemot čempionāta saistības, nodrošinot un garantējot maksājumus Starptautiskajai hokeja federācijai licences maksājumu. Tas ir darbs ar Infront kā galveno komercpartneri un televīzijas translāciju tiesību turētāji. Tas ir darbs ar lokāliem sponsoriem, tas ir darbs pēc tam jau pēc Šveices čempionāta darbs ar katru izlasi, kas nokļūs Rīgā un kas spēlēs Rīgā, pielāgojot un izpildot tās prasības, kādas ir vajadzīgas, teiksim, Kanādai, Amerikai, Zviedrijai vai Itālijai. Vadoties no šīs te viņu pieredzes un viņu vajadzībām. Un beidzot, protams, nemazāk svarīga joma ir biļešu pārdošana, jo faktiski ap 90% no mūsu ienākumiem būs atkarīgi no tā, vai un kā mēs spēsim pārdot biļetes. Piektajā gadā, kad tu tikai tā nojaut, kas tas ir par pasākumu. Un nedaudz bija citas izspēles kārtība, viss izlases bija Rīgā un otra hale bija Skonto hale izbūvētājs ledus laukums, bet to apjomu un to lielumu jau nevienam īsti pieredzes Latvijā nebija. Un arī, teiksim, darba intervijās ar Merku runājot, bieži vien man tika uzdots jautājums, no kāpēc tu domā, ka tu varētu būt arēnas vadītājs, un tad viena no manām atbildēm bija, kad Latvijā jau neviens nav vadījis arēnu. Līdz ar to, kāpēc lai es nebūtu tas, kas to sāk. Sāku strādāt aprīlī, pieņēma mani kā, mēs tajā laikā smējāmies, kultūras nodaļas direktoru Merkā būvniecības kompānijā. Un pirmā reize bija, kad es atbraucu viens pats ar atļauju ieiet būvlaukumā. Un es izstaigāju, manuprāt, tās bija A ieejas puses tribīnes, un vēl nebija ne sienas, ne jumta konstrukcijas, bija tikai tribīnes izbūvētas. Un tad man pašam priekš sevis bija jautājums, kur es esmu tā kā iepinies, kas tas tāds ir un kā būs. Un es apstaigāju riņķī, un tad vēl tie visi būvlaukumi, vasaras sākums. Un tad tikai sāka montēt pārsegumus uz zemes, jo tur arī jauna ideja bija, kā to laiku ietaupīt un nevis konstruēt jumta konstrukcijas no iekšpuses, bet ārā salikt un tad krāniem cēla augšā. Un,
Un, protams, tas process viss bija tāds pietiekami liela izaicinājuma, jo viens ir stāsts, ka tu pats nezini, ko tu sagaidīt un kā to visu operēt, jo, mērķis bija šis te hokeja čempionāts, bet tas uzdevums jau bija, lai tā arēna sāk dzīvot un lai tie pasākumi sāk notikt. Plavanā situācija ar Latvijas-Kanādas spēlē. Tas bija gan tāda kā līdzjutēja emocijas pie tās neveiksmīgās spēles, kas bija. Un, protams, arī pie tās situācijas, kad te sākās šī te visa kapēku monētu čības mešana uz ledes un šķīvis no ložu stāva tiek lidināts. Un tā, kad tu to visu redzi un tu saproti, ka it kā no vienas puses tu jau neesi it kā tiešā veidā atbildīgs, bet tas notiek arēnā, tas notiek arēnas iekštāpās un gala rezultātā tev jāmēģina tas viss savākt, sakārtot un tās monētas, kas tika izmētātas uz laukumu, vāca, manuprāt, 8 vai 9 arēnas darbinieku. Un es vēl tagad atceros, ka labākais sasniegums, tādā ziņā, cik kurš ko savāks, bija 17 lati, teiksim, emocija, kas palika gan kā arēnas darbiniekam, gan kā līdzjutējiem, gan arī no tāda organizatoriskā viedokļa, kā viss pūlis spēja ietekmēt to sajūtu, kas notiek arēnā. Astamstajā gadā pirmo reizi dzirdot šo te iespēju, tas tika uztvērts un skatīts, protams, citā perspektīvā, jo arēna no vienas puses bija zināma, pasaules čempionāta kopā ar izlases bija pavadīta pietiekami daudz. Un šis izaicinājums vairāk, teiksim, varbūt tieši bija saistīts ar to, kā nodrošināt un padomāt par to, lai tas pasākums šeit Rīgā notiek tiešām lielā mērogā un lai tas nedaudz vairāk kā 2 nedēļas kļūst par lieliem svētkiem gan Rīgai, gan Latvijas iedzīvotājiem un īpaši Latvijas hokeja faniem. Sastajā gadā ģērbtuves tika izbūvētas arī šeit pa vidu. Pilnībā, jo toreiz bija prasība ne tikai 8 komandām, bet mums bija vēl papildus 2 ģērbtuves nepieciešamas tām izlasēm, kas no Skonto halles brauc spēlēt šeit, jo bija, ja nemaldos, 2 spēļu dienas, kad 12. Dienā spēles sākās, un veidojās tāda situācija, ka 2 komandām no Skonto halles bija jāpārceļās uz šeien un spēles tika aizvadītas šeit. Tas, kas būs 21. Gadā, arī nedaudz mainīsim to situāciju kopumā, tad sanāk tā, ka mums, ja koridors pagājušajā 2006. Gadā, koridors, kur spēlētāji gāja, vairāk balstījās gar to sienu, tad 2021. Gadā pēc tagadējiem plāniem ir paredzēts, ka tas koridors būs šeit, tuvāk jau esošajām ģērbtuvēm. Un šeit šī zona starp kolonnām tiks izbūvēta 1 pilnībā jauna ģērbtuve un attiecīgi palielināts gan 10. Gan 11. Ģērbtuve uz šo te rēķinu, ka nāks papildus telpa ar treneru istabu un masāžu telpām. Mums ir jāņem vērā, tad vispirms mēs kā mājinieki dodam priekšrotu savai komandai. Mēs nedrīkstam, teiksim, arēnā nav tik daudz to telpu un to vietu, lai mēs tagad īpaši izbūvētu un teikt, ka Latvijas izlasē būs tagad ekstra liela, ekstra, teiksim, kaut kādas papildus lietas, kas būs Latvijas izlasē pieejamas. Kā es minēju, arēna būda multifunkcionāla ēka un ģērbtuves ir paredzētas ne tikai hokejam, bet arī pārējiem pasākumiem. Tad mēs vispirms centīsimies atrast pietiekamu optimālu risinājumu Latvijas izlasei, un tad jau tālāk pēc ranga izlases izvēlēsies ģērbtuvi no tā plāna, ko mēs piedāvāsim. Atkal katra komanda pēc saviem apsvērumiem, viena komanda grib būt tālāk, mazliet klusākā zonā, viena komanda grib būt tuvāk ledumu, un attiecīgi no tā tad arī katra komanda pēc reitinga izvēlēsies to savu mājas vietu un parasti, kā līdz šim tas ir bijis arī Latvijas izlase to izmanto, pirms izvēlēties, mēs braucam uz vietas un skatāmies, kāda ir iespējamie varianti. Un tad atkarībā no tā, kur tā
ģērbtuve atrodas, kur atrodas ledus laukums, kur atrodas iesildīšanās laukums, kur atrodas ieeja. No tā tiek izvēlēta ģērbtuve, kas tiek komandai pēc tam piešķirta uz visu pasaules čempionātu laiku. Jūs pirmais gads tiks aizvadīts uz 30-60, respektīvi tas laukums, ko jūs redzat un ko spēlē KHL Dinamo, tāds arī paliks. Ir Baltkrievu kolēģi vēlas pārēt uz 28-60, bet īsti, teiksim, no mūsu puses nav tam nekāda racionāla pamatojuma. Jo, ja mēs skatāmies, teiksim, pēc tiem laukuma izmēriem, kādi, tā kā it kā, uz kurien grib iet, tas ir NHL laukums, un tas ir 26 vai 60. Līdz ar to 28-60 ir tāds pa vidu līdz galam nesaprotams, un arī kādēļ, lai mēs kaut ko mainītu, tikai mainīšanas pēc. Līdz ar to tas izmērs 30-60 arī tas, ko mēs plānojam uz 21. Gadu, un arī šajā sakarā no mūsu izlases gatavošanās viedokļa arī ir mums parocīgāk un zināmāk, jo spēlētāji arī ikdienā Dinamo sastāvā un pārbaudes spēlēs mēs spēlējam uz šādu laukumu izmaiņu. Kā būtu organizatoram, ja es būtu viens pats un, ja, teiksim, abas grupas spēlētu Latvijā, piemēram, Rīgā un Liepājā, tad iespējams, ka tas stāsts būtu varbūt nedaudz vieglāks, varbūt arī pat laikā nedaudz grūtāks. No tās pieredzes, kāda mums ir šobrīd, jāatzīst, ka šī divu valstu organizēšana prasa zināmu, teiksim, es gribētu teikt, varbūt vārdu iecietību un izpratni. Tieši tādā kontekstā, ka mēs esam divas dažādas valstis, vispirms. Mums ir dažāda mentalitāte, mums ir dažāda hokeja pieredze. Te varbūt ir būtiski arī saprast un izprast bieži vien šo valodas barjeru. Lai varbūt mums arī liekas, un tā arī ikdienā šķiet, kad mēs runājam krieviski pietiekami tekoši un komunikācija līmenī mums nav it kā problēma, bet bieži vien ja mēs iesaistam vēl Starptautisko federāciju, kur pamata darba valoda, tomēr viņiem pašiem ir vācu valoda un šī starptautiskā komunikācija notiek angļu valodā, tad faktiski, teiksim, tajā darba atmosfērā mēs lietojam trīs pamatvalodas un apzinoties, ka katrs no iesaistītajām pusēm runā vēl savā valodā. Mēs latviski, baltkrieviem ir vēl šīta baltkrievu valodas klātesamība un Starptautiskajai federācijai vācu valoda. Un bieži vien tie teksti un tā informācija, kas tiek pateikta, var tikt pārprasta. Un tas prasa tādu savu zinām tādu uzmanību, un ilgāk un detalizētāk komunikāciju, lai izprastu, kas tad īsti tiek domāts ar vienu, otru vai trešo teikumu. Priekš Eiropas tas ir liels notikums. Priekš hokeja kopumā tas ir arī liels notikums, es gribētu teikt. Es tiešām ceru, ka 21. Gadā mēs nepieļausim tās kļūdas, kas bija 6. Gadā. Attiecībā uz tieši turistu piesaisti, attiecībā, es ceru, mēs esam uzsākuši arī sarunas arī ar vietējo industriju, viesnīca industriju par to, ka čempionātā, teiksim, veiksmīgs iznākums un šī te iespēja atbraukt ārzemniekiem ir jārada maksimāli ērti, lai tie cilvēki braukt un lai viņiem šeit būtu ko darīt. Organizatoriem ir iespēja un vienošanās ar Baltkrievu kolēģiem paredz, ka katra puse izvēlās, var izvēlēties vienu valsts vienību, kuru noteikti spēlēs attiecīgajā pilsētā. Baltkrievu kolēģi izvēlējās Krievijas izlases, un mēs savukārt esam vienojušies, ka Somija spēlēs Rīgā. Es labprāt gribētu redzēt, lai šeit ir Zviedrija, lai šeit ir Dānija, Norvēģija, Čehija, Vācija.
tas būtu no projekta un no čempionāta viedokļa priekš Latvijas, priekš mums kā organizatoriem vislabākais salikums. Un, ja kaut realizēsies 60% no šāda sadalījuma, es domāju, ka tas jau arī jau būs pietiekami labi. Pēdējiem gadiem man patika, kā tika uzorganizēts čempionāts Dānijā. Mēs paši diezgan lielu skepsi gaidījām šo čempionātu, bet jāatzīst, ka Dāņi pārsteidza, es domāju, ne tikai mūsu, lai gan tādā pat laikā, nu, kas ir Dānija un kas ir Latvija. Mēs tādā ekonomiskā un cilvēku skaita ziņā, protams, ka Dānija ir daudz pārāk. Varbūt mēs tā nedaudz tieši no hokeja viedokļa baidījāmies, ka nebūdam tāda hokeja lielvalsts. Varbūt, ka viņi netiks galā visām tām nepieciešamajām lietām, kas ir vajadzīgas komandām, bet gala rezultātā par pēdējiem trijiem pasaules čempionātiem es teiktu, ka Dānijā bija vislabākie apstākļi Herningā tieši, kur Dānijas federācija un Dānijas orkomiteja bija izdarījusi maksimālo, lai tiešām gan sportisti, gan komandas, gan līdzjutēji justos labi, spētu atpūsties, piedāvājums bija pietiekami plašs, varbūt nedaudz dārgāks nekā ierasts, bet arī pat laikā, teiksim, šī Dānijas kā mazas hokeja valsts ieguldījums un spēja noorganizēt čempionātu tādā līmenī, tas patīkami pārsteidz. Šeit es teiktu divas puses. Viena tā emocionālā ir saistīta līdzjutējiem. Latviešu līdzjutēji brauc jūt līdz komandai. Šis pavasara trakums ir Latvijas, teiksim, kalendārā pietiekami zināms laiks ar šo līdzjušanu. Un tā ir tāda sava veida pateicība mūsu līdzjutējiem, atvedot šo čempionātu šeit uz Rīgu. Otra ir varbūt tāda praktiskāka puse. Ar šīm lielām cerībām, ka veiksmīgs čempionāts radītu papildus finansu iespējas hokeja attīstībai Latvijā. Un es teiktu, ka viens no otra neatšķirās lielā mērā no šīs te vajadzības, no šīs te vēlmes Latvijas hokejam iedot nelielu grūdienu un pateicību līdzjutējiem par to, ko viņi dara. Raidījumu atbalsta Rietumu banka.